Re, viss ēters ir te! Lugu cietsirdīgās spēles Aleksejs ar Buzovs saraksta 1978. Gadā. Tā stāsta par laikmetīgām padomju cilvēku vērtībām, un, kaut arī laiki ir mainījušies, šo varoņu tiecieni nav zaudējuši aktualitāti. Režisors Dmitrijs Petrenko atzīst, ka jau sen ir vēlējies iestudēt šo darbu, un strādājot ar jauno Liepājas teātra aktieru kursu, tas ir īstenots. Šis ir jauno skatuves mākslinieku diplomdarbs. Šis darbs bija pašā sākumā plānots kā mācību darbs, un šī ir ļoti laba psiholoģiskā luga, kur jauniem aktieriem, topošiem aktieriem mācīties, veidot lomas, strādāt ar tekstu, ar materiālu, ar notikumiem lugā, ar apstākļiem un veidot raksturu savai lomai. Liels dzīvoklis, jaunieši, viņu savstarpējās attiecības un attiecības ar vecākiem, eksperimenti un kļūdas iesoļojot pieaugušo pasaulē. Šajos apstākļos jaunie aktieri arī veido raksturus savām lomām. Mūsu darbs ir par ģimeni, par vecāku un bērnu attiecībām, par to, ka dažādas bērnībā gūtās, var teikt, traumas, vēlāk atspoguļojas jau nopietnākā vecumā. Un jā, līdz ar to traumas, kas pārvēršās pa kompleksiem, tie kompleksi turpinās līdz pat, nu, tagadējiem vecumam. Neviens nav laimīgs. Nu neviens. Es arī es tikai mācos. To, ka pēdējos gadus trupa izjuta deficītu pēc jauniem aktieriem, tagad ar vieglu nopūtu atzīst Liepājas teātra direktors Herberts Laukšteins. Ar šo jauno cilvēku ienākšanu teātrī ir tā trupa ir sabalansēta. Nu, ir jaunieši, ir tā vidējā paudze un ir, nu, teiksim, tā aristokrātija varētu teikt jau. Cietsirdīgās spēles pirmizrādu piedzīvoja šī gada augustā un vakar viesojās Kultūras akadēmijas teātramājā Zirgu pasts. Izrāde ir iekļauta skatuves un audiovizuālās mākslas festivāla Patriarka rudens programmā, jo tieši šogad festivāla centrā ir jauno skatuves mākslinieku darbi. Jaunieši pēta sevi, pēta savas emocijas, runā ļoti atklāti, runā dokumentāli. Un tiešām daudzām izrādēm tas ir caurvīja motīvs, un īstenībā arī šī izrāde ļoti labi ar to sasaistījās. Pavisam Patriarka rudens programmā iekļautas 17 diplomdarbu izrādes. Festivāls noslēgsies 9. oktobrī. Savukārt cietsirdīgās spēles joprojām būs skatāms Liepājas teātra šīs sezonas repertuārā. Jānis Lācis, Gustavs Kukainis, Latvijas televīzija.